Re, viss ēters ir te! Jauns valsts uzņēmums Latvijas vēja parki nodibināts un apņēmies tuvākajos gados uzstādīt no 100 līdz 120 vēja turbīnām. Un mērķis panākt Latvijas neatkarību no citu valstu piedāvātās elektrības. Bet pirms tikt pie turbīnu uzstādīšanas, pētīs to, kur konkrēti izvietot vēja parkus. Un neskaitot Kurzem, kur jau pat labam ir vēja parki, potenciālās vietas ir arī Vidzemē un Latgalē. Un plašāk Iļas Kozina sižetā. Sijā Latvijas vēja parki dibināšanas pasākumā uzņēmuma pārstāvji paziņoja, ka plānos uzstādīt no 100 līdz 120 vēja turbīnām ar jaudu līdz 800 megavatiem. Turklāt runa nav tikai par tradicionālu vējaino Kurzemi. Liepājas pilsētā ir himna, ka viņu pilsētā piedzimst vējš, bet es teiktu tā, ka ir meteoroloģiskie novērojumi un arī dažādas vēja datubāzes, kurās patiesībā ne tikai Liepājā, jeb Kurzemes pusē ir vējš un Rīgas līcī, bet arī mūsu reljefa paaugstinājumos, kas ir Latgales un Vidzemes augstiens. Visu nākamo gadu uzņēmums pētīs vēja kartus un veiks citus mērījumus, lai noskaidrotu, kuras ir vispiemērotākās vietas vēja parku izveidei. Galvenais, kā norāda uzņēmuma pārstāvi, lai jaunie vēja parki būtu draudzīgi videi un droši cilvēkiem. Tieši tāpēc kopu uzņēmuma dibināšanai tika pieaicināts uzņēmums Latvijas valsts meži. Lai mums šajā uzņēmumā būtu tāds eksperts, kas spēja nodrošināt to, ka mēs atbildīgi pret vidu un iedzīvotājiem šos projektus arī veicam. Ja? Man liekas, nav labāka eksperta Latvijā kā Latvijas valsts meža šai ziņā. Mums ir liels prieks, ka mums ir izdevies vienoties un izveidot šo kopuzņēmumu. Latvijas valsts meža sola, ka projekts tikšot realizēts tā, lai būtu pēc iespējas mazāka ietekme uz vidi. Kopumā vēja parku vajadzībām plānots atmežot apmēram 80 hektāru meža zemes. Tikmēr biedrība Zaļā brīvība ir apmierināta ar to, ka projekta realizētāja ir vērsta uz sadarbību ar vīdes organizācijām. Būtu vislabākā situācija, ja vēja parkus varētu būvēt ārpus meža, bet ja tas nav iespējams vai ir šāds ceļš tiek ievērots, izvēlēts, tad kopīgiem spēkiem ir jāmēģina atrast viss, kā teikt, sabiedrībai un arī ekosistēmai piemērotākais novietojums. Plānots, ka vērienīgais vēja parku projekts noslēgsies 2030. Gadā. Ilja Koziņ, Cīvoržu, Pitskis, Dzinters, Spriņģis, Latvijas televīzija.